Re, viss ēters ir te! Vakar notikuši vēl vairāk nekā 200 mēģinājumu no Baltkrievijas iekļūt Polijā, tā vēsta poļu robežsardze. Vienā no pagājušās nakts incidentiem, kad robežu ar Baltkrievu spēku struktūru atbalstu mēģinājuši ķersot vairāk nekā 100 cilvēku grupa, vieglus ievainojums guvuši divi poļu karavīri. Baltkrievija pret Eiropas Savienību izvērsusi hibrīdu karu, bet ko stāsta šī hibrīdu kara dzīvie ieroči migranti? Par to vairāk no Polijas Odita Krenberga. Šī ir trešdienas nakts, vairāk nekā 200 migrantu laužas Polijā. Baltkrievu dienesti liek lietā stroboskopus un lāzerus, lai poļu robežsargi žilbinošajos staros nevar saskatīt pārkāpējus. Tas ir viens no veidiem, kā Baltkrievijas spēki palīdz pārraut Eiropas Savienības robežu. Tikt pāri būšot viegli, migrantiem ir teikuši Baltkrievi. Tā par pieredzēto vēlāk Polijas robežsargiem stāsta noķertiem. Viņi teica, ka viņi ir apkrāpti, ka Baltkrievijas karavīri apsolīja, ja viņi tiks pāri robežai, tad viņi nokļūs Vācijā. Protams, mēs saprotam viņu situāciju, bet tā ir Baltkrievijas puse, kas ir atbildīga par šo krīzi. Tie nav poļu robežsargi. Tomēr mēs gribam dzirdēt pašu migrantu stāstus. Izbraucam cauri posteņiem tik, cik mums atļauj žurnālistiem noteiktais aizliegums. Esam uzzinājuši, kur mežā ir migrantu grupas. Kopā ar poļu žurnālistiem meklējam kādu irākieti, kurš te slēpjas. Brīdi liekas, ka kāds mums dod signālu. Tur! Tas izrādās ir mežsargs, nevis migrants, ko meklējam. Vairākus kilometrus tālāk beidzot viņu tomēr ieraugam. Irākas kurds mežā pavadījis divas naktis. Angliski nerunā, bet telefonā tulko kāds, kas viņam palīdz. Stāsta, kā Baltkrievi spieduši iet pāri robežai. Baltkrievijas karavīri spīdzināja mani, spīdzināja citus cilvēkus, viņi nedeva mums pārtiku, viņi plānoja tikai, kā dabūt mūsu prom, kā spiest migrantus uz Polijas robežu. Pēc stāstītā var saprast, ka Baltkrievi savākuši migrantu grupas no kopējā angāra, kur tie iemitināti un veduši viņus uz robežu. Mēs bijām piecās mašīnās, un katra mašīna bija pilna ar migrantiem. Tur bija daudzi cilvēki, šķiet, ka vairāki simti migrantu. Mūs izmeta laukā pie Polijas robežas. Viņi palīdzēja mums pārgriezt žogu un uzlika kokus pāri žogam. Bet tikai pieciem migrantiem to skaitā man izdevās aizbēgt, jo tobrīd ieradās poļu karavīri, nobloķēja žogu un visus atgrūda atpakaļ uz Baltkrieviju. Esmu pārliecināts, ka Baltkrievi neļaus viņiem sēdēt mierā. Viņi atkal spiedīs un rūdīs tos uz Polijas robežu no citām vietām. Uz jautājumu, kāpēc atstājis savu valsti, viņš stāsta, ka esot dzējnieks, kurdu aktīvists un dzimtenē vajāts par valdošās partijas kritiku. Vairāk kārt apcietināts, spīdzināts un sists, tāpēc plāns esot bijis bēgt uz Eiropu, kur vēlāk viņam sakotu arī ģimene. Braucienam iztērēti 4,5 tūkstoši, ko palīdzējuši savākt draugi. Viņš stāsta, ka nolēmis padoties Polijas varas iestādēm. Jā, Polijā. Tāpēc, ka es nevaru doties atpakaļ uz Irākas Kurdistānu, jo, protams, ka tur viņi mani nogalinās vai arī arestēs, un ja viņi, poļi, mani izmetīs atpakaļ uz Baltkrieviju, tas būs tas pats, jo Baltkrievijas karavīri pret mani izturējās tāpat kā tie, kas pret mani vērsās Kurdistānā. Tādēļ vēlos palikt te. Turklāt pēc pārciestā par poļiem viņam esot labāks iespējas. Bija vēl viena cita reize, kad es izlauzos tiku pāri robežai, bet mani aizturēja poļu robežsargi. Poļi pret mani izturējās labi, daudz labāk nekā Baltkrievi. Viņš ir pateicīgs poļu brīvprātīgajiem un saka, ka citādi būtu nosalis mežā. Spas! Kurdi spas! Pirms brauciena uz Baltkrieviju neviens nebrīdinājis, cik te būs ļoti augsts. Pēc robežsardzes sniegtās informācijas kopš gada sākuma ap 900 migranti ir lūguši patvērumu Polijā. Taču lielākā daļa to nevēlas. Daudzi slēpjas un grib tikt tālāk uz Vāciju. Kā piemēram šajā gadījumā, par kuru ir ziņots policijai, redzams, ka viņi sagaida kādu visticamāk par naudu nolīgtu vedēju un dodas jau tālāk ceļā. Cik ir to, kam plāns izdodas īstenībā?
īsti nav zināms. Pēc poļu robežsardzes teiktā līdz šim kopš gada sākuma Polijā ir aizturēti ap 2500 nelegālo migrantu un vairāk nekā 350 viņu kontrabandistu. Savukārt pēc vācu policijas ziņām Vācijā no Baltkrievijas ieceļojušo nelegālo migrantu skaits kopš gada sākuma ir pārsniedzis jau 10 tūkstošus. Odita Krenbēga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija no Polijas.